Eitu nost, mums atkal izkrita sniegs, mīnus 4 grādi ārā. Lūk, nu, protams, pabraukt es varēšu, jo ceļi daudz maz ir tīri. Es tagad došos uz celtniecības veikalu. Ui. Es tagad došos uz celtniecības veikalu pļāvēns nevar izrunāt. Es tagad došos uz celtniecības veikalu pirkt krāsu. O, remontdarbi turpinās. Tagad mēs pārvietosimies no pirmā stāva uz otro stāvu. Tur mēs pārkrāsosim sienas. Tur ir zaļā krāsā sienas, laikam es arī tādu līdzīgu krāsu arī nopirkšu. Pārkrāsosim arī tās sienas. Un jūs, protams, varēsiet... Un jūs, protams, arī varēsiet vērot, kā es to daru. Viss vienkārši, nu. Tā, nu atkal es esmu izvēles priekšā. Liela izvēle, dažādas krāsas, bet galvenais izvēlēties pareizi toni. Tāpēc es laikam piezvanīšu Jūlijai un pajautāšu, kur labāk izvēlēties. Jo, redziet, ir līdzīgi, tā kā mums tagad ir nokrāsots, visdrīzāk šito arī būs jāņem. Un ir vēl bišķi tumšāka. Labi, beigās izvēlējos šito tas painīti, jo krāsa ir līdzīga. Varbūt nedaudz tumšāka nekā mums, bet nu labi redzēsim. Es ceru, ka es uzminēju. Kreči Juļa man uzbrauc virsu un teica, ka tā krāsa ir pa tumšu. Man vajadzēja paņemt gaišāku. Viņa uzskata, ka tā krāsa ir daudz, daudz tumšāka nekā mums otrajā stāvā. Nu redzēsim. Kreči es te ilgi staigāju, meklēju un atradu, lūk, šitā dēle 9 mārciņas maksā, ja? Un es no viņa izgriezīšu tādu to stūrīti, kur pie cepens, pie plīts iztrūks. Atcerieties, jā? Nu, es parādīšu, tu redzēsiet. Mēģināsim aiztaisīt to caurumu, lai nevar redzēt. Tā, nu, tikko notērēju vēl 50 mārciņas uz krāsu, otiņu, dēli un vēl kaut kāds sīkumu. Kurš katru reizi, kad braucu uz celtniecības veikalu nopirkt kaut kādu sīkumu, es aizkavējos tur stundu vai divām. Man reāli ļoti patīk staigāt, skatīties kaut ko interesantu, varbūt zin, var atrast sev nopirkt kādu instrumentiņu interesantu. Un parasti es notērēju daudz vairāk naudas nekā plānots. Bet nu labi, šoreiz es tā noturējos, vienkārši paņēmu tīri, ko vajag. Es paņēmu nopirkt dēli, lai var aiztaisīt to pie cepens to šķirbu. Tad es nopirku krāsu priekš baterējām sildīšanas, es nezinu kā, radiatoriem, priekš radiatoriem, jo viņi ir tādi, nu arī bišķi sarūsējuši, dzeltani un pamēģināšu viņus nokrāsot, atsvaidzināt krāsu. Un ar krāsu mums ar Juļu visu laiku tagad cīņa notiek. Viņa man pierunāja, lai es paņemu gaišāk krāsu, paņemu gaišāk, nu, gaišāk zaļu. Un viņa saka, ka tas ir pa tumšu, viņa nepatīk, ka viss būs tagad zaļš, bet es nesaprotu. Nu, mums augšā tieši tāpat ir zaļa krāsa uz sienām, nu, gaiša zaļa. Tas pats, kas uz bundžiņus uzzīmēts. Nevis uzzīmēts, bet nobildēts. Nu ko, tagad man misija akurāti visu izmērīt un nogriezt taisni pareizi dēļa gabaliņu, lai es varētu aiztaisīt to šķirbu, kas ir pie plīts. Un tāds dēlīts maksāja 9 mārciņas. Man liekas, nav dārgi, redziet, apstrādāts viss materiāls forši. Un neteikšu, ka man ir labākais zāģis, ar kur zāģēt to dēli, bet nu pamēģinās. Tā kā virtuves remonta darbi turpinās, jā, bet nu labi, tie ir tādi sīkumi. Es ceru, ka tas ir sīkums. Nu, tā kā es domāju, tagad atmērīt un akurāti izgriezt te tādu, tā kā, nu, vienu strīpu, lai aizpildītu šito šķirbu. Ja sanāks izgriezt akurāti kaut kādā tādā līmenī, tad es vienu no paneļiem izmantošu tā kā virsmu te pa virsmu palaidīšu. Un, nu, es ceru, ka kopumā tas viss izskatīsies daudz labāk nekā izskatās tagad. Vai man sanāks, es nezinu, kāpēc tavai skatīsimies un mēģināsim izfunktierēt. We'll be right back.
piekus. Nu kaut kā tā, tur vajadzies vēl lēņš tā nozaidīt, bet tagad iesim, pamērīsim, paskatīsimies, vai es visu pareizi atmērīju. Ja es esmu kļūdījies, mums vēl būs vēl viena pēdējā iespēja. Nav tas labākais stūris. Es nemanu man slikts zāģis priekš tādām lietām. Bet, nu, es jums pateikšu, tas ir labākais, ko es varu izdomāt. Tagad jāizdomā, cik dziļi tas viss ies. Kāds tas var izskatīties? It kā jau izskatās ok. Ko jūs domājat? Es nezinu. Tagad vēl augšiņi būs jāuztais un jāizdomā, kā to visu stiprināt. Pēc idejas vajadzēja tur kaut kā dēli, tā kā karkasiņa, pie kā to visu stiprināt. Jā, pēc tas process aizvilkās uz diezgan ilgu laiku. Kas tagad notiek? Izgriez to dēļu gabaliņu, jā? Te tā neglīti sanāca, bet nu sanāca izgriezt, jā, visu kā vajag. Vienvārds sakot, šitā dēlīša gabalu, tagad es pielīmēju, lūk, tādu, te tādu plānāku vienu, jā, tagad gaidu, ka mēr izžūst, lai es varētu pieskruvēt viņu no šitās puses pie sienas, un lai šis dēlis normāli turās. Un vēl es pieskruvēšu to te paneļa gabaliņu arī, redziet, lai ir asas stūrītas, un šitā es pieskruvē, te pie šitā dēlīša. Nu, un kaut kā kopā to mēģināsim likt, un tad skatīsimies, kā tas no malas izskatās. Nu, es jau īstenībā redzēju, tā bija piemērījis. Nu, kā ir, tā ir. Nu, labi, jūs paši ievērtēsiet, iedodiet man sekundi. Tu līdz visu pieskruvēšu, salikšu kopā, un jums parādīšu, kā tas viss izskatās. Un tagad vienā kustībā, ja, redziet, nav nekas gatavs, jā, vienā kustībā un gatavs. Lūk, kā tas viss izskatās. Tagad vairs nekas neticēs tur lejā. Ass stūrītis, principā nav nekādu šķirbu. Forši ar lupatiņu noslaucīs te visu tos stauciņus, jā, un nekas neticēs lejā. Te sāna arī uztaisīja, redziet, kā tieši tāpat, tādā pašā līmenī, kā visi šie plauktiņi iet. Vizuāli it kā tagad izskatās, ka tas it kā būtu turpinājums pašai virtuvē, vienīgais, ka virsma atšķirās nedaudz. Bet, nu, labi, vismaz te kaut kā sakrīt tās virsmas. Tas ir labākais, ko es varēju izdarīt. Un es domāju, ir ok, saidzjot. Vismaz, nu, labi. Tev Jūlija patīk? Normāli. Nav super un nav slikti? Normāļiņka. Nu, visu normāli. Laiku spiežam un tad varam ķerties pie nākamajiem remontdarbiņiem, kuri mūs gaida. Es domāju, šodien es jau neko nedarīšu, bet rīt būs jauna diena un būs jauni challenge.